Pirms 3 gadiem Rīga pierādīja, ka spēja norganizēt lielāko un veiksmīgāko pasaules koru olimpiādi, tolaik pulcējot 27 000 koristu. Tieši tāpēc Latvijas galvaspilsēta ir ieguvusi tiesības šeit uzņemt 3. Eiropas koru olimpiādi un nāciju Grand Prix. Šīs dziedāšanas sacensības uz Rīgu no visām pasaules malām šogad atvedušas ap 10 000 dziedātāju, kur no pirmdienas dažādās galvaspilsētas vietās priecēja klausītājs arī draudzības bezmaksas koncertos. Piemēram, šodien teltī pie kongresu nama šādā koncertā bija iespēja satikt arī kori no Fēru salām. Mēs dzīvojam valstī, kur ir tikai 50 000 iedzīvotāji, un nav daudz šādu koru. Tāpēc olimpiādē mums ir iespēja par kordziedāšanu uzzināt un iemācīties ko vairāk. Šeit jūtamies ļoti labi, mums te patiešām patīk, pat laikapstākļi ir līdzīgi kā mājās, jo nekad nevar zināt, vai līs vai spīdēs saule. Vakar noslēgusies arī koru olimpiādes pirmā konkursa daļa, un tagad sākas nākamā, kurā žūrī 30 cilvēku sastāvā korus vērtēs 10 kategorijās. Šāda koru sacensība notiek ik pēc 2 gadiem, un tās galvenais mērķis ir celt kordziedāšanas latiņu. Nāciju Grand Prix ir visaugstākās kvalitātes sacensība, kur piedalās Eiropas koru spēļu un pasaules koru spēļu vai Āzijas koru spēļu uzvarētāji. Tā kā ir arī atvērtā kategorija, sacensībās var piedalīties arī tie kori, kas nav no Eiropas. Piemēram, 11 000 km līdz Latvijai mērojas jauktais koris no Brazīlijas. Mēs piedalāmies koru olimpiādē šeienas kordziedāšanas tradīciju dēļ, un arī tāpēc, ka pasākums notiek Rīgā, kas noteikti ir kordziedāšanas galvaspilsēta. Mūsu valstī nekas tam līdzīgs līdz šim nav noticis. Pie mums arī kordziedāšana nav tik populāra kā Eiropā, bet pamazām kļūst. Šodien draudzības koncertos satik dažādu pasaules valstu korus varēja arī Bērmanas dārzā. Pērn mēs piedalījāmies pasaules koru olimpiādē, kas notika Sočos. Kad braucām uz šejienu, zinājām, ka būs brīnišķīgi. Un pierādās tas, ka kultūra ir universāla un vienojoša. Latvieši parasti esot slavena to, ka viņa dziedātāja tauta. Varbūt, ka te tās citas tautas pārspēja? Nav teikts. Mūs šeit diezgan labi ir. Vēl tagad dziedu. Es esmu Kanādā. Jā, es no Kanādas. Man ir dziedu pensionāru kori Toronto. Visvairāk iespējamies atmiņā ir koris no Ziemeļīvijas, kas puse redz simbolīdzi. Pat man ar tādu milzīgu dziedāšanas stāžu kaut kas krūzīs sakustēšanas. Zāne Brikmane, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.